Čau, te Balturs, un lai tnūtu trijos L's lokos spēlēt Castlevania Aria of Zero! Jā, kā redzat kartē, es esmu šeit, tur, kur ir tas safe punkts arēnā, kur pa labi bija tā Killer Mantle! Un šodien mēs dosimies vēl tur tālāk pa labi, kur ir tāda tā kā šķēršļu josla, kur sastāv no tādiem tā kā trīs setupiem, un kura tiešām būs ļoti, ļoti smaga. Šī vieta ir tiešām vistrakākā šajā lokācijā. Grūtuma ziņā tikpat grūta kā Clock Tower tiešām. Bet pirms mēs dodamies turien, es vēlos par pāris lietām parunāt, ko es biju tā kā teicis pagājušās epizodes beigās. Varbūt nebija skaidrs par to skatīšanos un tādām lietām. Kopumā, ko es gribēju ar to visu pateikt? Ir tā, ja, ka es vēlos, lai mani skatītos nevis patērētāju sabiedrību, bet gan saprotošu sabiedrību. Jo nu, šie video tiešām viņi tiek veidoti nevis tāpēc, lai viņi skatītos 3,5 minūtes, ja? Bet viņi tiek veidoti tāpēc, lai viņi tā kā skatītos pilnībā visus. Tāpēc arī es tā kā viņus uploadoju, vai ne? Lai jums tā kā patiktu. Un es arī neuzskatu, ka viņi tā kā būtu garlaicīgi, ja? Jo nu, tas interesantākais nav tikai pirmajās trijās, četrās minūtēs. Ja? Es cenšos viņus tā kā taisīt interesants visa ilguma garumā. Jo nu, es piedāvāju gan informatīvas lietas, gan arī kaut kādas izklaidējošas lietas. Tā kā es ceru, ka jūs sapratīsiet to visu un tā. Bet šodien, jā, mēs dodamies tālāk. Un pagājušajā epizodē mēs bijām iegūši to Red Minotaur dvēseli, visspēcīgāko sarkano dvēseli visā spēlē. Bet jā, īstenībā ar viņu ir viens triks, jo parasti ir tā, ka nu, viņas ir tā kā vienu reizi, vai ne, kā, nu, kā jūs redzējāt pagājušās epizodes beigās, bet nostājoties tā kā uz atpakaļu, mēs varam izdarīt tā, lai būtu divi sitieni. Jā, tā kā šitais triks, ar viņu mēs varam izdarīt tā, ka mums sanāk divi sitieni ar šo dvēseli. Bet, ziniet, uzliekam šeit... es pat nezinu, ko uzliek Valkīriju, man liekas. Jā. Šeit, lai mums paliek tas LAVATEIN! Šeit izblokīja mēlu, šeit solīja. Bet jā, ejam. Bet jā, trakums mums tagad būs priekšā, un kā redzam, šeit tā, tā kā, tāds tā kā lifts, jā, un priekšā tāds tā kā durvis. Prekur. Un tur apakšā būs vēl viens durvis, pa labi. Prekur. Un apakšā vēl tālāk vēl viens durvis. Jā, un kā redzam, šeit pa kreisi ir bossa durvis, tā kā mēs īstenībā vispār jau varam to tagad droši doties pie tā bossa, bet, ziniet, nedarīsim to, jo šitajās te durvīs, kur pa labi ir, visās trijās, ir ļoti labas lietas, ko mums tā kā derētu iegūt pirms tās bossa kaujas, kuras īstenībā tajā bossa kaujā būs ļoti, ļoti noderīgas. Aizējam uz mūsu pirmajām durvīm ārprāts. Šeit mums ir lubikanti. Nē, tie nav... Es zinu, ko es domāju, kā viņi saucās, bet nē, viņi tā nesaucās. Viņi sauc lubikanti. Labi. Bet jā, šito lubikantu ir ļoti, ļoti daudz un ārprāts. Un kā redzam, šeit vēl šitās statujas, jā, ir, kuras sita kā ar rokām un ar kājām. Un kopumā viņa atņem tikpā daudz tā kā spaiki, tajā Clock Tower. Jā, redzam daudz. Jā. Tā kā, nu, viņiem arī darētu uzmanīties, jo mēs, nu, neko nevaram darīt. Mums tikai vienkārši jāturās no viņiem pa gabalu. Mēs viņus tā kā nevaram nogalināt neko. Mēs viņam tikai šitos lubikantus nogalināt. Bāds. Jā, viņi tādi baigi ātri šitie lubikanti un visai spēcīgi. Šeit viņi baigi daudz īstenībā. Par laimi šitie nespēja ne nolādēt, bet viņi ir ļoti, ļoti spēcīgi un ļoti, ļoti ātri. Tā kā tā, un šeit mums ir tāda tā kā dzelz bumba, kur mums jāšūpina no vienas puses uz otru kopumā. Ja tā bumba šūpojās tā kā uz vienu pusi, tad mums jāsit uz pretējo, lai viņi tā kā sašūpinātu uz otru pusi. Nu, jau jūs sapratāt. Nevis, nu, piemēram, viņi tagad pa labi, tad pa labi jāsit, ja viņi ir pa kreisi, tad pa kreisi jāsit. Un tāds viss jāturpina, lai tā kā, nu, viņu sašūpinātu, lai viņi varētu izsist to sienu. Bats. Tā.
Skatījumā viskārtībā, yes! Aiziet! Nē, tikai neapstājies! Yes! Un mēs visi jau varam uz šitās bumbas arī pastāvēt. Ar ko šitā... Bet jā, bet ejam tālāk. Un uzmanīties no šitiem spaikiem, jo viņi nenormāli sāpīgi ir. Nu, piemēram, pastāvies. Jā, tā kā kloktover. Šeit mēs dabūjam All Rock Suit! Ko īstenībā varētu uzvilkt, jo baigi labas bruņas. Piemēram, pastāvies. Jā, redzam, palielina visus mūsu gandrīz status, nu izņemot veiksmes statu. Bet ziniet, man liekas, ka blocking mail tomēr ir labāks, jo nu viņam ir tā 10% iespējamība, ka viņš spēja tā kā atraidīt kādu uzbrukumu, tā kā, nu, kad ir tas guard. Tā kā es domāju, atstājam to blocking mail, jo viņš tiešām šeit ir ļoti, ļoti noderīgs. Bet, yes, mums tagad jātiek vēl atpakaļ. Bet jā, šitais bija tikai pirmais pārbaudījums no trijiem. Tā kā redzat, viņi ir diezgan tādi smagi. Es domāju, es pēc šitā pirmā, nu, tur netālu tas seikums, sēdzēšu iesaivoties. Bāds, kāpēc jūs tik daudz atņemat? Es tur biju lubrikanti. Lubrikanti atvainojums. Nu, ko es varu darīt, ka viņam tāds vārds? Nu, man liekas, ka tur jābūt R burtam pa vietu. Bāds! Ziniet, neriskēsim, bet izdarsim vienu high potion. Jā, jo šeit ļoti viegli nomirt ir uz šitiem lubikantiem. Nu, bāc, kāpēc es nevaru trāpīt ar to valkīriju? Okei, pirmais pārbaudījums ir cauri. Ziniet, es aiziešu uz to save punktu iesaivoties, un tad es atgriezīšos, tad mēs turpināsim pa mūsu trijiem LS lokiem staigāt. Okei, es esmu atpakaļ, un uzpildīju savu sarkano stabiņu līdz maksimumam. Jums tiešām vajadzēs šo visu dzīvību, ja tīpēc šitajā otrajā istabā, kur manā skatījumā ir visgrūtākā no šitiem visiem trijiem etapiem. Bet ziniet, pirms mēs turien dodamies, gribu parādīt Red Minotaur, kur tu esi? Red Minotaur! Red Minotaur! A Red Minotaur that grew stronger during a recent trip to hell! Jā, un, ziniet, jūs laikam domājat, jā, pasimies, cik viņam daudz to dzīvības punktu aktu dievs. 929, ārprāts. Bet jā, jūs varbūt domājat, nu, kāpēc es nelietoju viņa dvēseli, jo viņa taču nenormāli spēcīga, ne? Nu, tā arī ir, jā, bet, nu, pasimies, cik viņa dārga, jā, 150 maģijas punkti. Tāpēc vienkārši uzvilku to valkīriju, kur ir trīsreiz slētāk, un plus viņai vēl svētais elements. Nu, sanāk vienkārši daudz tā ērtāk, un tad, nu, jo vienkārši sanāk to Red Minotauru viņa tā bieži nepalietos, dēļ tā, ka viņa tik ļoti dārga ir. Tā kā tā, nu, protams, ka Red Minotauru ir daudz spēcīgāks, jā, par valkīriju, pat neskatoties uz to, ka viņai svētais elements, bet, nu, kopskatā, jā, mēs vienkārši valkīriju varam biežāk lietot nekā to Red Minotauru, tieši dēļ tā, dēļ tās cenas, jā, nu, ir to maģijas punktu. Ja, nu, piemēram, Red Minotaur 150, nu, ārprāts vienkārši. Bet Valkīrija, nu, 50 tikai, un būs vēl svētais elements. Tā kā tā, bet nākamajā istabā mums vajadzēs šeit to DEATH! Tā kā paliekam pie šīs vēseles šeit. Šeit vēl paliek tas Gremlin, bet vissvarīgākais, ko mums jāpamaina ekipējumā, šeit ir jāuzliek mūsu OZĀ FULĒ! Jā, jo dēļ tās viņas tās, dēļ tā viņas atvēziena, mums tieši vajadzēs viņu. Tā kā paliekam pie šitās, šeit lai paliek tas blocking mail, šeit tas SOUL EATERING! Tā kā tajā... Aiziet! Jā! Ārprāts, tas kaut kāds Clock Tower 2! Bet jā, šeit ir kaut kāds konvejera lentes, kuras vienkārši, ja mēs vienkārši stāvam, tad viņas vienkārši kustās un mums var iedzīt tajos spaikos, un tad vēl ir šitās medūzes galvas, ārprāts, kuras spēj mūs pataisīt par akmeni, un tad vēl šitās Erinijas, tās sarkanās valkīrijas māsas. Pats!
kā jā, šeit jābūt ļoti, ļoti uzmanīgam. Vāds! Un redzam šito slēdzīti, ja? Jā, viens! Kāpēc man tik daudz atņēma? Tas tāpēc, ka es pārvērtos par akmeni. Un, nu jā, kad es esmu vienkārši akmenis, tad man vairāk atņemās dzīvību no spaikiem. Sapratu, jā. Kapīš! Bet jā, redzam to slēdzīti, nospiežam viņu. Es pēc tam par viņu pastāstīšu, kad es spēšu normāli parunāt. Ārprāts! Bet jā, ļoti labi, ka mums ir tas blocking mail, tāpēc es viņu paturēju, un šeit pilns ar spaikiem viņu spēja mūs paglābt. Vēl kāds ārgadījuma. Lāds. Pļāvā viens. Jā, tie krūmiši tas ātrāk. Yes! Jā, es vēl šitajos spaikos viņu zildu. Bet jā, tikām cauri, ārprāts. Tiešām kaut kāds Clock Tower 2. Bet lai nu kā šeit mēs dabojam... Balmung! Šitais Balmung ir viens no labākajiem ieročiem spēlē, zobeniem. Kurš ir visai interesants patiesībā, jo piemēram, nu pastamies, ja? Pirmām kārtām viņš tās ļoti, ļoti spēcīgs, bet... Diemžēl netik ļoti spēcīgs kā mūsu Eskalon! Jo redzam, Eskalon ir spēcīgāks. Bet viņiem kaut kā baigi diviem, piemēram, šitām te Eskalon, jā, aprakstā ir famous Sword of the Dragon Slayers, vai ne? Un tam, Balmung! Viņam Legendary Sword of the Dragon Slayers. Tā kā es nezinu, kas Arial Sorov ir ar tiem Dragon Slayers, bet, nu, tā nu ir, es nezinu, kāpēc tā. Bet jā, nu, viņš ir nedaudz vājāks, ja, par to Eskalon. Bet uzliekam viņu, viņš ir visai interesants, jo pastamies. Yeah! Tas tā kā šķēpveidīgs, tāds durošais. Viņš tās normāli liels un tāds normāli smuks, man baigi patīk. Bet jā, viņam ir tas mīnus, ka viņš tāds salīdzinoši lēns ir, jā, un tās itā, nu, šitā. Tā kā, bet viņš būs noderīgs mūsu bossa kaujā šajā lokācijā. Tā kā tā, bet jā. Uzlaikam to atpakaļ mūsu to OSAFULE! Es esmu, man patīk tā teikt kaut kā tā. OSAFULE! Jā, mums tagad vēl jātiek. Jā, viens vēl jātiek atpakaļ. Aktatīvs. Un ziniet, izdzersim vēl vienu high potion. Neriskēsim. Jā, tur ļoti, ļoti viegli nomirt ārprāts. Ārprāts! Bāc vēl šitās konveijera lēncas, lai tāds... Jā, viens vēl šitais sarga dīmana. Bāc! Stūlās akmens galvas medūzas. Bāc! Bet jā, redzam šito slēdzi. Pļā, viens garīs ir nomirš tūlīt, ziniet? Izdzeram vēl vienu high potion. Ne, nopietni. Jo te ļoti, ļoti viegli ir nomirt. Ziniet par to slēdzīt, kad es tikšu cauri šai istabiņai, jā. Es jums pastāstīšu par viņu. Pļā, viens. Pats, tad viss traucē pilnībā šitie visi pārprāts. Okei, vēl mazliet vēl... Jā, viens, nu pastamies, nu kas notiek, nu... Pārprāts. Yes! Pārprāts! Pats, man sagribējās ūdeni padzerties. Pat nosvīd īstenībā. Sportiņš savā ziņā, bet... Bāc, man ir izkaltus rīkla šito istabu. Bet jā, tas slēdzīts. Redzējām tur to slēdzīti. Tas ir kopumā, kad mēs ejam tur pa labi, jā, uz to istabu, kur tas bija tas Balmung! Mēs tā kā nospiežam šito slēdzīti, un tad viņš pārslēdz visas konvejera lentas istabā tā, lai viņas grieztos uz pretējo pusi. Jo tur tā baigi grūti saprast, kā katra konveijera lenta griežās, jā, nu, viena griežās uz labo pusi, otra uz kreiso, un tad kopumā viss šitais slēdzīts, viņš pamaina
viņu to griešanās virzienu. Un kopumā, ja mēs vienkārši ejam pa labi, jau uz to istabu, tad, ja mēs nospiežam šo slēdzību, tad viņš pagriež šitās konvejera lentes tā, lai, lai mēs varētu, lai, lai mēs spētu vieglāk tikt līdz tā istabai, tur ir spēlmāng! Tā kā tā, bet ziniet, jums doties uz pēdējo istabu, kur īstenībā ir visvieglākā no šitām visām trijām. Es aiziešu iesaivoties tiešām, jo ārprāts vienkārši. Ok, esmu atpakaļ uzpildījis savu sarkano stabiņu un ejam uz trešo un pēdējo pārbaudījumu mūsu šķēršļu joslā. Bet pirms tam, ziniet, interesantais fakts šodienai, kaut ko parādīšu. Aiziem mūsu ekipējumā un atceramies šito Allrock suit, ko mēs bijām dabūjuši no pirmā pārbaudījuma. Būtu interesantais fakts par šo priekšmetu. Allrocks, ja, tas pats Allrocks. Tas ir boss no Castlevania Symphony of the Night. Tā kā tajā spēlē Allrocks mums ir boss, un man vienkārši likās interesanti, ka nu šajā spēlē, ja, mums tā kā ir Alucards no Symphony of the Night. Bet ir arī tā kā, nu, daudz citas lietas, un viena no šitām lietām ir, piemēram, tas Allrocks suit, jo nu, mums nav boss Allrocks, ja, šajā spēlē, bet mums ir tā kā viņa tā kā bruņas. Tas man likās tā forši. Bet, jā, pēdējā istabiņa un Osafunē vietā uzliekam Mistletoe. Šeit lai paliek Blocking Mail, šeit lai paliek Soul Eater Ring. Bet, ziniet, īstenībā runāju par iepriekšējo istabu, ja es biju teicis, ka mums nodrēs tā Death Vesele, un tā patiešām bija, viņa tur bija nodrīga bļāviens, es vienkārši, es aizmirsu viņu ieslēgt, tas bija, nu, jūs paši redzējāt, cik traka ir tā istaba, ja. Tā kā es galīgi biju satraucies un bet galīgi vispār biju aizmirsis par to Death Vesele. Tā kā es biju aizmirsis viņu ieslēgt vienkārši. Bet jā, šeit lai paliek tā Valkīrija. Šeit lai paliek Gremlin. Bet tās Death vietā, ziniet, paspēlēsimies. Un uzliksim Devil. Tie. Man liekas, ka esmu visu ekipējis un visu uzlicis vajadzību. Jā. Bet jā, šitā istaba pēdējā. Redzam apakšā pilns ar beam skeletonu, jā, tur vēl tālāk vēl viņi būs. Kopumā mums vienkārši būs tagad jānoslējās šitās platformiņas, un viņi tā kā pārvietosies uz priekšu. Un redzam šitos divus eņģeļus, kas tur stāv un tādu tā kā krustu. Tur vēl būs tālāk vēl tādi krusti, un kopumā, kad mēs pārvietosimies un nokļūsim zem tā krusta, mums vajadzēs nospiest vienu no četrām pogām uz Gameboy, nu vai nu pa kreisi, vai nu uz augšu, vai nu uz leju, vai arī pa labi. Kopumā tur būs tā kā sarkana punktiņa parādīsies tajā krustā, un mums vajadzēs ātri nospiest ar pogām to kombināciju, ko mums tie punktiņi parādīs. Un tas jādara salīdzinoši ātri, jo tālāk mēs tā kā atrodamies, ceļojam ar šo platformiņu, jo nu, mēs nedrīkstam pauzēt, teiksim tā, jā. Mums jādara tiešām tas viss ātri, jo savādāk mums vajadzēs visu taisīt šito visu no sākuma, bet pamēģinam. Jeb, labi. Pa kreisi, pa labi. Tā, tagad uz augšu, uz leju. Tie. Pa labi. Uz leju. Jā, redzam, kad mēs nofēlojam, tad tās tā kā šķērps nokļūt, un mēs pazūt platformiņu, un mēs šeit nokļūstam. Kur pilns ar šitiem beam skeletam. Jā, šitā vieta šeit ir viņa ļoti daudz, ja, šito beam skeletonu. Un mēs ļoti viegli šeit varam dabūt viņu vēseli. Bet jā, redzam, mēs nevaram tikt tālāk, jo mēs neesam izgājuši šo pārbaudību, tikai mums jāatgriežās atpakaļ. Bet paspēlēsimies nedaudz. Yes! Bet jā, ļoti viegli iegūt šo vēseli, kā arī paspēlēties ar šitiem briesmoņiem, kad mēs pārvēršamies par viņiem. Jā, beam skeleton vesela, kopumā mēs arī tādu staru laižam. Fire's a deadly beam! Nu, piemēram. Jā, redzam. Bet, ziniet, paliekam pie tās Valkyrie! Un mums jādara no sākuma šitais pārbaudījums. Bet jā, es parādīju, kā, nu, kas notiek, kad mēs viņu neizējam. Tā kā, nu, pamēģinam vēlreiz. Tā, jāskoncentrējās ar kreisi, labi. Ok. Uz augšu, uz leju.
Ok. Tie. Labi. Uz leju. Uz augšu. Tā. Uz augšu. Uz leju. Tā, pēdējais. Uz augšu. Labi. Uz leju. Pagreizi. Yes! Huu! Bet jā, jo tuvāk mēs esam šitai labajai malai, jo ātrāk mums jāslēdz tās pogas. Savādāk mēs nofailosim. Un kopumā, kad tā platforma viņa pārvietojās, ja, mēs tā kā varam spiest tās, nu, uz augšu, uz leju, pa kreisi, pa labi. Mēs tā kā varam, jo ziniet, nu ir tā ar tām pogām, ja, kad mums liek spiest. Mēs tā kā varam, nezinu, pārāk ilgi, ja viņu nospiest un vienkārši nokrist, piemēram, ja, no tās platformas. Tā kā, nu, kad mēs pārvietojamies, mums ir tā kā laiks, nu, izlīdzināt, lai mēs tā kā stāvētu centrā uz tās platformas. Bet jā, aizējam dabūt mums pēdējo godalgu. Tie spaiciņi atkal. Un šeit mēs dabūjam. Rare Ring! Bet jā, Rare Ring. Re, kur viņš ir. Increases the appearance rate of rare items! Yeah! Bet jā, šitais gredzens, viņš palielina to iespējamību, kad mēs dabūjam kaut kādus priekšmetus, retos priekšmetus no monstriem. Tā kā varbūt samērā nodrīs, ja mēs gribam dabūt kaut kādus priekšmetus, nu, visus priekšmetus spēlē, piemēram. Bet, ziniet, man viņš pagaidām nav aktuāls, ja, nu, es tik un tā parādīšu visus priekšmetus spēlē kaut kad vēlāk ekstra epizodē. Tā kā lai jau paliek tas Soul Eater Ring! Kopumā es arī to Soul Eater Ring varu nevilkt, tik un tā arī vēstules parādīšu. Vienkārši, nu, man patīk, ka viņš tas stāv, jo es par viņu samaksāju 300 tūkstošus aptuveni, tā kā lai jau stāv vienkārši. Ar viņu es jūtos tā kā ar kaut kādu blingu vienkārši, nu, jo, nu, es esmu krūts, man daudz naudas, un tāpēc es varēju to atļauties, tā kā Rolex. Bet jā, tagad mēs... Nu jā, šitā te var paspēlēties šeit. Bet jā, mēs esam izgājuši visus šitos trīs pārbaudījumus. Mums priekšā bossa kauja, visgrūtākā bossa kauja visā spēlē. Tiešām. Es pateikšu priekšā, kas tur ir. Tur ir viens no klasiskajiem bossiem, Slovenijas bossiem, un tas būs gigantiskais sikspārnis, kas arī citās, kas Slovenijas daļās parādās. Tā kā tā, bet, ziniet, es vēl uzpildīšu tos dzīvības punktus, un tad nākamajā sērijā, jā, satikšu jūs atpakaļ šeit, un būs interesanti. Tāpat kā šodien bija interesanti, būs interesanti arī nākošajā reizē, jo tas boss tiešām ir ļoti grūts. Bet jā, šis bija Balturs, šī bija Castlevania Aria of Sorrow, un tad tiekamies nākošreiz. Laikojiet, šērojiet, komentējiet un sekojiet līdz. Čau!